Mainīgajos laika apstākļos ikdien pienāk arī ziņas par tiem cilvēkiem, kas netīrīto un slideno ietvi dēļ gūst traumas. Mediķu palīdzība Rēzeknes slimnīcā bijusi vajadzīga jau 100 cilvēkiem. Administratīvās inspekcijas pārstāvja situāciju nespēja atrisināt netīrīto ietvi apsaimniekotāji tiek tikai brīdināti. Turpina Latgales reģionālā televīzija. Rēzeknes slimnīcas uzņemšanas nodaļā ikdienu nonāk vairāki desmitī cilvēku ar dažādām traumām un lūzumiem. Rēzeknes ielā sastaptī iedzīvotāji atzīst, ietves ir netīrītas un slidenas. Pirmdien bija 25 pacienti apkalpoti traupunktā, otrdien 28. Parasti cilvēki krita un lausts rokas. Rēzeknieši uzskata, ka privātmāju īpašnieki un sētnieki pret apledojumu cīnās pavirši. Situāciju neuzlabo arī inspektori, kas par ietves netīrīšanu var piemērot sodu. Šodien, kad gāju skolu, vairākas reizes nokritu. Tāpēc rodas problēmas, ka nevienmēr izdodas nonākt galamērķī bez traumām. Bez traumu deķi kudaņos. Nu nav tīrīti, slideni. Trideni. Nav grūti tā pārvietoties. Nē, nu man liekas, ka trīs jau četrāpus mēs rāposim. Tik tiešām nav tīrīti, kaisīti nav, nu, varbūt centrā kaut kur, bet principā ceļi ir neizbrienami. Cilvēki nezina pilnīgi, kur pāriet. Vai nu tu būsi ūdenījot šitie pilsētā, vai nu tu brīdīsi sniegā vai šitie, vai nu tu uzplika ledus, gulēsi jau vai nu salauzis kaut ko, vai nu padījumas pasities. Administratīvajā inspekcijā šogad jau konstatēta 56 pārkāpumi, kā arī saņemtas desmitiem sūdzību no iedzīvotājiem. Inspektori stāsta, ka pirmo reizi privāti īpašnieki par neiztīrītu ietvi izsprūk vien ar brīdinājumu. Tad attiecīgi par to informēt personas, ka būs pastiprināta kontrole, tas līdz ziemas beigām viennozīmīgi. Mēs pa tām vietām brauksim vairākas reizes, skatīsimies. Un vismaz pilsētas tagad vairākās vietās ir izvietotas kastes ar smiltīm. Tas ir domātas visiem, arī privātiem iedzīvotājiem. Naudas sots fiziskām personām var sasniegt 140 eiro, bet juridiskām personām 700 eiro. Savukārt, ja gājējiem netīrīto ietvju dēļ rodas traumas, tie var vērsties administratīvajā inspekcijā. Ausma Sprukte, Māra Skredele, Jānis Jurčenko, Latgales reģionālā televīzija.